kopā ir jūsu draugs un mīļākais cilvēks Pablo. Un mēs esam klāt mūsu šovā mode ar Pablo. Jā, un tātad, kā jūs redzat, rudens aiz loga jau ir atnācis. Tieši tāpēc šodienas tēma būs parunāt par modi rudenī. Tieši tā, tā kā jūs redzat, es rudenī esmu gatavs, bet mūsu nākošais tēls nav. Iesim pie Ilgoņa un uzzināsim, kāds ir viņa stāsts. Mūsu šo dalībnieks nezin, ka mēs esam viņu izvēlējušies. Nāciet, iesim viņu pārsteigt. Ilgoņi, laikam aizņemts. Iesim iekšā. Ilgoņi, tu esi izvēlēts šovam! Nāc man līdzi! Man sauc Ilgons. Man 27 gadi un man es nepatīku meitenēm. Man bieži vien iekaust par to, kā es izskatos, ejot pa ielu. Kopumā man bija diezgan grūti dzīve, ja es tādu varētu teikt. Ilgoņi, nesatraucies, es tev palīdzēšu. Es tev parādīšu ceļu uz modi. Es tev palīdzēšu mainīties. Un tas viss šovāk! Mode ar Pablo! Mēs esam apkārt studijā. Ilgoņi, mums ir laiks tevi pārģēt. Pastāsti, veikams idejas, fantāzijas, vienalgas. Nu, es teiktu, ka man ir. Es labprāt druciņu augstprasītu pamainīt. Nu tā, uz to vestīt. Es redzu, uz ko tu tēmē, bet tas nav tas, ko es gribu dzirdēt. Tātad, paskaties, mums ir šeit pasties kāds žaktīti, debišķīga, paši dievi sūtījuši. Pasties, audums vienkārši izcils. Es redzu viņus tevi, es redzu. Šāds te sarkans, rozāks rekliņš, kurš pateiks, viņš ir vienkārši konfektē. Pasties, jā, ideāli kurpes. Galvenais kurpes atceries vienmēr, kurpes ir jāvāk uz kājām. Un tāds piemērots būs, kad es meitene ies uz ielu. Uuu, kāds! Un ir laiks ielikt mūsu varoni garderobē! Uz priekšu! Brīnišķīgs! Es esmu apmierināts mūsu rezultātu. Tagad tikai nākošais posms ir stāties pretī žūrijai un dzirdēt viņu viedokli. Tā kā nekavēsimies vairs. Nē, nu es redzu, ka puiši ir centušies. Var redzēt, ka ir piestrādāts, bet nu nav tas, ko es gaidīju. Nu jā, Ričard, es domāju, ka tev piekritīšu šoreiz. Ir drusiņ kaut kas, tad to vizuālo tēlu drusiņ tā pamainījies. Es domāju, ka kaut kāda tāda biks, tur kaut kāda neķer to štēmi nevēl tomēr līdzi. Nu, tā kopē pārējais, tā kā viss kārtībā, bet nu, kaut kā nav. Es tikai varu papildināt ar to, ka nu man tiešām nepatīk tas, ko jūs izvēlējušies rādīt mums. Nu, kas tas ir? Bikses ar augšī, nu kas tā vēlas mūsdienās, tā vairs nav tas. Tie laiki ir jau sen beigušies, puiši, ja? Par to ir jāaizmirst. Dizainer kungs. Nu, varbūt, ja jums nesanāk, netaisiet tādu, nu. Jums taču būtu labāk jāzina, nu. Es neko sliktu nesaku, protams, ir jauki, ka jūs cenšaties un parādat viens otru, bet, nu, kam tas ir vajadzīgs tādas blēņas, nu?
Es teikšu tā, brālis ir atkal atnācis un viņš ir labi pastrādājis. Es teikšu tā, ja? Viņš ir ienācis šovā, viņš ir atradis cilvēku, viņš ir saģērbis. Varbūt par daudz, bet man patīk par daudz. Es vienmēr saku, par daudz ir tieši kā vajag. Varbūt mēs varam tagad tā, nu, katrs pateikt, ko domā tā. Jā, nepatīk. Tā, lūdzu. Es teikšu tā, brālis ir labi pastrādājis un viņš ir pelnījis no manī saņemt. Jā, es teikšu jā. Nu, es nevaru nepiekrist jau iepriekš minētiem faktiem. Man tomēr tās bikses tā neštimē, Es, nē. Es teikšu puikām nē. Es domāju, viņi nav izpildījuši savu uzdevumu. Tāpēc es neredzu iemeslu viņiem teikt jā, es saku nē. Nē. Nu, es nevarētu teikt, ka man šis sniegums apmierinātu. Tomēr nebija izpildīts tās pāris prasības, ko mēs tā kā virzījām. Principā nē. Paldies, Sūrjē. Paldies jums. Varbūt nākošreiz. Man bija augstas cerības uz Ilgonīti. Es cerēju, ka mēs divi aizbrauksim tālu prom. Bet žūrijas, viņi saka, ka nav labi. Tas nav pareizi kaut kas. Kas viņi ir vispār? Ko viņi saprot? Kas ar mani tagad? Es esmu zils. Trīs nedēļas. Man galvā ir dažādas domas. Esmu bijis tumsā vietā. Bet pat šī vieta man ir skaista. Es vispār palikšu optimists. Vai ne? Viss būs labi. Es ceru, ka viss būs kārtībā. Es nepadošos. Jūs redzēsiet, Pablo atgriezīsies. Bet tas ir tās ceļš ejams. Es ilgojos no manām rokām iztecē kā ūdens. Es saku viņš ir. Bet es redzu zvaigznes savā nākotnē. Vispār dzīve ir sarežģīts termins, es jums teikšu. Es vienmēr esmu bijis prietīgs, pat tagad es esmu sūdos līdz ausīm. Bet es esmu prietīgs. Prietīgs. Mani draugi, man draugus nevajag vairāk. Esmu, šie ir mani tagad draugi. Viņi man palīdzēs atgūt manu slavu. Es atkal, es būšu skatuvs. Man būs mans šovs. Ko domā tālāk darīt? Tālāk. Es domāju, es vēl padzīvošu šeit. Bet es zinu, kad es atgriezīšos uz skatuves. Jo tā ir mana vieta. Un neviena žūrija man neapturēs. Jo... Es esmu Pablo!